Also am Anfang stand eine Suche, eine ganz private Suche. Und am Ende habe ich hier in diesem Land meine Liebe gefunden. Skaniga valoda. Latvia, man ir dzimene. Otra dzimtene. Zalia vida. Kā pasa kā. Lielas iespējas. Mērķis. Dzintas. Auglīga zeme. Palāki zirni. Rītenis. Mijas. Leģendas. Sniegs. Progress. Dzimšanas diena. Tīrs ūdens. Vējš. Sveiks piens. Latvijā man ir kārtība. Veselība. Dejojoši cilvēki. Zvaigznes. Plašums. Jauna dzīve. Labus kaņa. Latvijā man ir durvis. Paradoksu zemi. Augustums. Brīnums. Vēstre. Rudens. Latvija man ir mans dārs. Man Latvijā ir lāčplēsis. Puķes. Latviešu kino. Gaisma. Dusmīga jūra. Tīrs gais. Latvijā man ir spēks. Ja. Zemlēdus makškerēšana. Strazdu dziesmas. Zilās debesis. Rāža. Mešanīgi austrumi. Katupeļ. Gaislība. Neapdzīvotās pludmales. Peldēšana. Neatkarība. Latvija ir mana nākotnē.